Lieldienas ir tradicionāli gadskārtu svētki, kuros tiek svinēti Jēzus Kristus augšam celšanās trešajā dienā pēc krustā sīšanas, kas pēc kristīgajām tradīcijām ir notikusi laika posmā starp 27. un 33. gadu. Senlatviešiem lieldienas bija viens no četriem punktiem gada laiku maiņu ciklā, kas bija svarīgi īpaši zemkopju tautai, tostarp latviešu dzīvē. Lieldienas, ja pavasara saulgrieži tika svinēts pavasara ekvinokcijas laikā, kad saules centrs šķērso debes ekvatoru. Ekvinokcijas brīdī uz zemes diena un nakts ir vienādā garumā un iestājas astronomiskais pavasaris. Pēc lieldienām dienām kļūstot arvien garākām, nakts tumsa samazinās, bet dienas gaisma palielinās. Šo gaismas uzvaru pār tumsu senās baltu tautas atzīmēja ar pavasara saulgriežu svinībām. No tā arī varētu būt radies svētku nosaukums lieldienas – laiks, kad diena ir kļuvis lielāka par nakti. Tradicionāli pirms nozīmīgiem svētkiem tiek rotāts arī Ventspils pilsētas ielas, parki un skvēri. Un kamēr vēl koki nav saplaukuši un pavasars tikko ir sācies, par krāsainību pilsētas ielās parūpējās pašvaldība iestāde komunālā pārvalde, kas ielās izvietoja lieldienu dekorus. Šajā gadā tas noformējums ir varbūt nedaudz vairāk papildināts ticis kā iepriekšējos gados. Ja, un tiks uzstādīts kopumā kaut piecās vietās. Kokos tiks izlikt arī, kā jau iepriekšējos gados ir bijuši, tādi lieli tauriņu krāsaini. Ja? Tas šeit pilsētas centrā tāds akcents. Tad rātslaukumā tiks uzstādīts dekora kompozīcija no krāsotām olām, ja? Ko ir krāsojuši Ventspils mākslas skola kopā ar bērniem. Un ir līdzīgi dekoru olu kompozīcija, kas nāks arī šogad jauna, pavisam klāt, būs lielajā laukumā. Lielais laukums Ventspilniekiem ir īpaša vieta. Tas pilnībā atjaunots un labiekārtots tika 2019. Gada vasarā līdz ar koncertzāles Latvijā atklāšanu. Arī Ziemassvētko šeit tika izlikti pavisam jauni un neredzēti rotājumi, un nu pienāca laika šeit izvietot kaut ko jaunu arī lieldienās. Protams, ka mēs cenšamies arī maksimāli operēt ar, kā lai saka, esošajiem dekoriem, ja, un saglabāt viņus, ja, jo šo dekoru izgatavošanu, protams, ka maksā naudu, un arī šo dekoru uzstādīšanu maksā naudu, un tas budžets jau arī mums nav bezizmērķi. Mēs cenšamies darīt arī to visu ar kaut kādu zināmu ekonomiju, lai neveidotos lieki nepamatot izdevumu. Mēs cenšamies saglabāt maksimāli esošos dekors, un kaut ko arī jaunu, un arī no tiem esošajiem dekoriem veidot kaut kādas jaunas kompozīcijas. Lieldienas svētkos viens no simboliem ir ola, tāpēc arī dekorācijās dominē tieši šis simbols – krāsainas, telpiskas, raibas, dažne dažāda izmēra. To visu var aplūkot jau tagad, dodoties pastaigā pa Ventspils pilsētas ielām. Lieldienas simbols vēl bez olas ir arī zaķis, ko pazīstam mūsdienās. Tie ir nākuši no pagāniskajām tradīcijām – ola kā saules un arī jaunās dzīvības, bet zaķis, auglības un bagātības simbols. Pēc kristietiskajām tradīcijām laiks pirms lieldienām ir lielais gavēnis, kur laikā oloēšana ir strikti noliekta. Tieši tādēļ lieldienās ola ir viens no iecienītākajiem produktiem uz svētku galda. Bet kā tad īsti Ventspilnieki šogad ir iecerējuši pavadīt šos svētkus? Pa mājām domā, varbūt uz jūru ar riteni izbraukāt, tepat tās pa pilsēti. Ir kaut kādas tradīcijas, ko parasti lieldienās piekopjat? Vēl nav. Varbūt dabā pastaigāt pa lielam. Senāk tu bija brīvdabas muzejas Ventspilī, bet tagad jā. Ģimene arī nav nekādas tādas ierastas tradīcijas, ko piekopjat olu krāsošanu? Olu krāsošana, jā, tā tradicionāli, to vienmēr jā. Ko varbūt šajos svētkos gribētu novēlēt citiem iedzīvotājiem? Veiksmi un veselību, lai Covids ātrāk pāriet, jā. Kā vispār pārdzīvot šo laiku? Nu ko, meklēju iespējas, ko darīt tā vietā, Covid vietā, lai nav tā, ka sēž mājās, protams. Jā. Svētkos? Nu ko, svinīsim kāda savu mājokli, ko var darīt tāda veida. Kāda jums ģimenē ir tās tradīcijas, ko pats piekopjat? Nē, nu apkop dzīvokli, bet tagad ir tā, kā es viena pati dzīvoju. Un tad laikam tā es svinēšu vienu pati. Tā kā šoreiz vispār to neatļauts darīt. Un tā.
Nu ko, mēs parasti ejam ģimenes locekli, jā, viesos un tā. Un protams, aiziesim baznīca, jā, es esmu pareizticīga, jā. Nu, un kuļiči mēs cepam, un tad olas krāsojam, viss kaut ko darām. Bet šogad tas sanāk, nē, to mēs darīsim, bet tā viena sava mājā. Diemžēl to nevaram šogad. Šogad arī izpaliek uz baznīcas kājā? Nu jā, baznīca arī nu, negribas, jā, ir bail. Jā, iet tomēr, jā, kamēr tā situācija kaut kā, nepaliek labāk, jā, tad to nevajag. Es savā vecumā nevaru atļauties, iet kaut kur ārpus mājām. Jā, jā. Jā. Un ko varbūt gribētu novēlēt svētkos citiem mēsturniekiem? Nu, veselību pirmkārt, izturību, ja? un cerību, ka viss paries un viss būs labi. Nekas vairāk, ka ulu krāsošana, sišana. Kā ar vipināšanu, tūpošanos? Nu, visi pieaugušie, tā kā tas atkrīt. Bet svētkās būs? Būs, jā. Ko vispār varbūt vēlētos tāds novēlējumu šajos svētkos citiem mēnskulniekiem, iedzīvotājiem? Lai beidzot karantīna, lai ar šīm lieldienām viss aiziet projām. Ar žagariem notperka bērni bija mazāk tagad teikt, nu tā. Tagad izpaliek tas viss? Nu jā, meit Rīga, nu tad tā. Bet ko plānāji darīt šajos svētkos? Šajos svētkos? Nu tāpat pasēdies pie galda kādu oliņu, kaut ko jau. Es ar sīpulmu izem tagad teicu, un tad apliek apkārt kādas zaļumiņas un tā. Tradicionāli? Jā, kaut ko tā. Bet nav nācies nekad eksperimentēt, pamēģināt kaut kā savādāk nokrāsot? Nu tā, nu nē, pagaidām tā nav. Ko varbūt gribētu novēlēt šajos svētkos? Nu, lai visiem veselību un lai viss turas, cik vien var. Kā jūs parskāsojat olas? Tradicionāli sīpulmu izās? Visādi siena čubas un smēža aiziet suns dabūt un viss kaut ko. Ko? Raibu raibās? Raibu raibās, putrēmiem un viss kaut ko. Bet tad, kad šāds šis Covid laiks nebija, tad mācījās arī mazbērniem kaut kādas savādākas lieldienas tradīcijas? Jā, nu tad lika dārza un viss un meklē gāja un viss un viss, nu nezinu, vai nu dos mazmeitē vai nenados, redzēs. Nu redzēs, nu bail jau arī tas precis no to veikalu. Nu, ja nopirks, tad teiks, lai no dezinfekcija un tad noliek, jā. Skaidrs, ka šie svētki būs savādāki kā ierasts, mierīgāki, mājās savā ģimenes lokā, bet tāpat katrs no mums veidos šo mazo svētku sajūtu. Un arī mēs Kurzemes televīziju vēlam priecīgas lieldienas!